Profesionālā bakalaura studiju programma Biznesa vadība. Studiju ilgums 4 gadi. Iegūstamais grāds – profesionālais bakalaura grāds biznesa vadībā. Iegūstamā kvalifikācija – uzņēmuma vadītājs. Pieejamās budžeta vietas – 45. Mūsu studenti ir jauni un apņēmības pilni. Viņus interesē dažādu valstī notiekošie ekonomiskie un sociālie procesi, un viņu mērķis ir nākotnē vai nu pašiem izveidot savu biznesu vai arī strādāt valsts vai privātā sektora uzņēmumos. Studiju laikā mūsu studenti iemācās strādāt ar informāciju, to analizēt un pēc tam balstoties uz šo informāciju meklēt risinājumus dažādām problēmām. Studiju ietvaros mūsu studenti iziet arī praksi, kur laikā viņi pielieto lekciju laikā iegūtās teorētiskās zināšanas un risina problēmas nu jau reālajā dzīvē. Pēc studiju beigšanas mūsu absolventi var dibināt pašu savus uzņēmumus vai arī strādāt vadošajos amatos tādās jomās kā grāmatvedība, finanses, mārketings un loģistika. Ventspils augstskola es izvēlējos tāpēc, ka manuprāt šī ir ļoti labi reģionāla augstskola, kurā apgūt pamatzināšanas uzņēmēju darbībā. Un tā bija liela iespēja man izraukties no Rīgas Kņazas un pārmaksties uz dzīvi pie jūsu pilsētā. Studiju procesā mēs apgūstam biznesa pamatprincipus, lai zinātu, kā būt daļai no uzņēmuma vai kā vadīt pašam savu uzņēmumu. Studiju laikā mums ir iespēja izvēlēties starp loģistiku un mārketingas virzienu vai finanšu un grāmatības virzienu.